Pauli uz loku ieslīdēja nedaudz trauku, kas gribēja mani vēl un vēl satikt parastā dzējas vakarā ar vīnu un maizītēm, ar sauli, kas iespīdēja telpā caur gaisa, ventilācijas lūkas restēm, un visas skumjas sanāca mazliet ģeometrisks un prieki un lielā laime, ar kuru mēs bijām apburti dzīvot arī. Līkā lapsa tauri būta kalniņai, stāvētam, ka trešajā rindā piecēlās puises ar uguns dzēšamo aparātu un apsēdās man blakām. Sabiedrisks, šodienīgs, puises visu laiku saprotoši smaidī un es tradicionālā nopietnībā, kas noraidību kādu ironiju aizrādīju, ka nekad nelasu tāpēc, lai tāds smaidītu vai raudātu. Bet kāpēc tad tu lasi puises ar uguns dzēšamo aparātu un vēl šo to, pie kā es jautāju, bet es nelasu, es rakstu, jo sevišķi, kad lasu par lielām lietām, par cilvēku tiesībām divos vārdos vai cilvēku tiesībām vienā vārdā, tad es rakstu visvairāk. Lasot pirksti, viņam vibrēja kustībā, knibinot uguns dzēšamā aparāta melno spalu, kā politiķi mēdz knibināt politiskus režīmus, bez režīmu demokrātiju un pīpauzēs degunu. Tagad pirksti viņam vibrēja gandrīz vai nemanāmā kustībā. Saule jau bija mitējusi, lasījums beidzies, mēs sēdējām blakām. Un kamēr es domāju par Montu Kromu, par to, ka katra rinda, ko rakstu, ir atkarota nebūtībai. Puises pacēl uguns dzēšamo aparātu, kā mikrofonu un lasīja. Es, Līkā lapsa, nodzīvoju Briselē 12 gadus un atgriezos, salīdzinot ar Balderāju. Tur ir cietums, un šī zvēriskā sajūta viņš klāsta, ka tu visu zini, bet neko neatceries. Un arī tāda, kad pasaka kaut ko tiešām gudru, tu drošības labat ieraksti iekavās, ka šo tēmu labāk necelāt, jo tas var ielgt. Tu pat nevari iedomāties, cik maz ir tevi Briseles, kad esi brīvs. Labi, ka man ir uguns dzēšamais aparāts un daži